Siltuma centrs.lv ir dibinās 2004. gadā, un šajā laikā ir kļuvis par vienu no nozares vadošajiem uzņēmumiem Latvijā. Siltuma centrs ir mazumtirdzniecības uzņēmums, kurā strādā tikai profesionāli apmācīti un motivēti darbinieki. Siltuma centrs ir vienīgais uzņēmums Latvijā, kas nodrošina pilnu servisu saviem pārdotajiem produktiem, bezmaksas konsultācijas, bezmaksas piegādi visā Latvijā, pilnu montāžu, ražotāja garantiju pēc garantijas apkalpošanu, turklāt to visu darām pašu spēkiem augstākajā līmenī. Latvijas tirgu mēs esam līderi Dumvada tirdzniecībā un pārstāvam čehu TH Keramik. Pie mums jūs atradīsiet arī Eiropas vadošo kamīnu ražotāju produkciju par ļoti labām cenām. Jaunums Itālijā ražoti augstākās kvalitātes granulu katli un krāsniņas, aprīkoti ir jaunākās paaudzes vadību Wi-Fi, kā arī malkas centrāla apkuras katli par ļoti draudzīgām cenām. Piedāvājam arī dažāda veida biokamīnas, kas ir veselībai nekaitīgi, ērti lietošanai un videi draudzīgi. Tie rada patīkamu sajūtu ar īstu liesmu, īpaši piemēroti gadījumos, ja nav iespējams izbūvēt dūmvadu. Tas ir lielisks papildinājums mūsdienu interjeram. Siltuma centra misija ir nodrošināt augstas kvalitātes pakalpojumus, atbilstoši ikviena klienta vajadzībām un vēlmēm, turpināt attīstīties un pilnveidoties, lai vienmēr būtu mainīgās uzņēmējdarbības vides avangardā. Iegriezieties mūsu veikalā Rīgā Puškina iela 18 vai pasūtiet jūsu izvēlēto preci mājaslapā www.siltumacentrs.lv. Mūsu klients ir ikviens, kurš sapņo par siltumu un komfortu savās mājās.